iemācīja latīnisku lasīt un Bībeli vispār, nu, viņš nepirka Bībeli laikam, ja. Nu, tad, bet mēs esam citādāk, lai mēs zinām vārdu, tad es Jāņa evaņģēlijas 4. Nodaļa, 6. Pants. Tas ir par Jēzu, viņš iet, tad tas Jāņa evaņģēlijas. Un tad tur lasīšu, tur bija Jēkaba aka. Mēs zinām, ka Jēkaba kāpnes, par ko es esmu sludinājis, bet šeit ir Jēkaba aka. Bija ap 6. Stundu, kad Jēzus no ceļa noguris, apsēdās turpat pie akas. Tad nāca kāda samarieta smelt ūdeni. Jēzus viņai sacīja, dod man dzert. Viņa mācekļi bija nogājuši pilsētā iepirkt pārtiku. Nu, Jēzus mācekļi, ja? Samarieta viņam jautā, nu, tad tu iedomājies to skatu visu, ja? Kā tu, būdams jūds, lūdz dzert man, samarietai? Jo jūdi ar samariešiem nesagājās. Jēzus atbildēja un viņai sacēja, ja tu zinātu Dieva dāvanu un kas ir tas, kas tev saka, dod man dzert, tad tu būtu lūgusi viņu un viņš tev būtu devis dzīvu ūdeni. Sīviet viņam sacēja, kungs, tev nav smeļamā trauka un aka ir dziļa, no kurienes tad tev ir dzīvais ūdens. Vai tu esi lielāks par mūsu tēvu Jēkabu, kas mums devis šo aku un dzēris no tās pats un viņa dēli un viņa ganāmpulki? Jēzus viņai atbildēja, ikvienam, kurš dzer no šī ūdens, atkal slāps, bet kurš dzers no ūdens, ko es tam došu, tam neslāps ne mūžam. Ūdens, ko es tam došu, kļūs viņā par ūdens avotu, kas vērt mūžīgai dzīvībai. Un sievieti viņam sacīja, kungs, dod man šo ūdeni, lai man vairs neslāptu, man vairs nebūtu jānāk šurp smelt. Viņš tā sacīja, ej, pasauc savu vīru un nāc šurp. Un sievieti atbildēja, man nav vīra, Jēzus viņai sacīja, tu pareizi saki, man nav vīra, jo 5 vīri tev ir bijuši un tas, kas tev tagad ir, arī nav tavs vīris, tu to esi patiesi teikusi. Nu, un tad tur tālāk notikums, bet es tālāk nolasīšu, faktiski es jau pārāk tālu aizlasīju. Pats galvenais ir tas, kad Jēzus ir šis dzīvais ūdens. Viņš ir tas, šis mūžīgais avots. Viņš var, un kas viņam pieskarās, kas no viņa meklē, kas rok viņā, tas vienmēr to padzirdīts. Ja cilvēks bez ūdens nevar dzīvot, bet daudz kā viņš var dzīvot, bet bez ūdens nevar dzīvot. Jo mēs esam 75% ūdens, ja ne vairāk. Tātad, bet tagad atgriežamies atpakaļ, tad viņš teica, ka tā ir Jēkaba aka. Viņš sēdē pie Jēkaba akas. Un tad es gribu atgriezties atpakaļ tajā senajā tālajā pagātnē, kad kāda tā sakas tur tapa un kas tas ir. Jo mēs bieži un lasām Bībeli mums tā nav īsta priekšēta. Teiksim, tad, kad ebreji lasa Bībeli, ja, viņiem ir saprašana par vietām, par visu, tāpēc, ka viņi tur dzīvo. Ja, tas tā, vispār, tad, kad tur nonāk, man tāda īpatnēja sajūta bija, ja, ka man saka, tu dzīvo Tuksnesī, kur Jēzus gāja, kur Jēzu kādināja Sātans, un tu dzīvo tajā Tuksnesī, pa logu es viņu redzu, ja, tas ir tāda ļoti īpatnēja sajūta vispār, ja. Tā pašā laikā tu esi iedomājies, lasot šo Bībeli, tu esi iedomājies tos skatus un tās nu, iedomas tev ir savādāks, nekā, teiksim, īstenībā tur viss izskatās un kā ir. Un tas reizēm musina arī, ja? Ja tu nonāks Jeruzālēmē, tu netēlis būsi apmuls, vismaz es biju. Ja? Lūcija arī bija apmulsus, ja? Nedaudz. Ja? Mēs sagaidījām kaut ko citu, ja? Ja? Bet tur ir savādāk. Tas tā, bet mēs atgriežamies atpakaļ, jo Dieva vārdā galvenais ir nevis kaut kāda nu, vietu atklāšana un kaut kāda geogrāfiska stāsts vai vēstures. Dieva vārdā galvenais ir sadzirdēt, ko šodien Dievs runā tev, jo viņš runā caur piemēriem joprojām. Un es viņa rokās esmu tāds pats mikrofons, kā es tur šo rokā. Es esmu mikrofons tikai. Ja? Šodien es runu par akām, par svētību akām. Tad paskatāmies pirmā mūsu grāma, 26. Nodaļa. Tur ir apraksts. Es lasēšu šo nodaļu. Ieklausies. Jo bieži cilvēki, mēs nelasa tik bieži Bībeli, viņi nezina visu Bībeli, lai gan nāk Dieva namā. Paldies Dievam, ka tu nāc Dieva namā, tu dzirdēsi kaut ko. Un tu iesi tālāk tad. Un te ir rakstīts. Un bats bija tai zemē, iedomājies. Laiks kāds. Bats bija. Nabadzība bija. Mēs sakam krīze Latvijā. Tur bija bats. Tur bija tai zemē pēc pirmā bada, kas bija bijis, tad bija bats, tai zemē atkal, ja? Pēc pirmā bada, kas bija Ābrahāma laika, tad Ābrahāma laikā arī bija bats. Un šajā laikā atkal ir bats. Un Īzaks, zini, tas ir Ābrahāma absolūtais dēls, ja? No Sāras, kas dzima Sārai.
Tad Īzaks nogāja pie Abimeleha, filistiešu ķēniņa. Filistieši tie bija ienaidnieki, tie bija tie, kas viņus vienmēr apspieda, aplaupīja un tam līdzīgi. Filistiešu ķēniņa uz Gerāru. Un tas kungs parādījās viņam un sacīja, nenoej uz Ēģiptes zemi un dzīvo tanī zemē, par kuru es tev sacīšu. Dzīvo kā svešinieks šinī zemē, un es būšu ar tevi. Viņš nepateic nenosauc zemi, viņš pateic šinī zemē. Ja? Un es būšu ar tevi. Dievu vārdu, kad lasa, vajag ļoti uzmanīgi. Ja Dievs runā caur vārdu, ļoti uzmanīgi, katrs vārds ir jāizlasa. Un jāpadomā par to vārdu. Tad viņš saka, šinī zemē, viņš ir Gerārā, un šajā vietā Dievs runā, un Dievs saka, šinī zemē, pasaka, ej uz to zemi, ko es tev teikšu, pēc tam viņš saka, šinī zemē. Un es būšu ar tevi, un es tevi svētīšu. Tev un taviem pēcnācējiem es došu visas šīs zemes, un es piepildīšu to derību, kuru es tavam tēvam, Abrahamam, ar zvērestu esmu apsolījis. Šeit es gribu pateikt visiem tiem, kas grib svētības. Es uzmanīgs, te nav tā, kad visās vietās Dievs man svētīs. Te ir tā, kad ej, paklaus Dievam, viņam ir konkrētas vietas, viņam ir kaut kāds plāns priekš tevis, un viņš ir sagatavojis svētības kaut kādā vietā. Mēs bieži vien gribam, lai Dievs tikai svētē visur, kur mēs ejam. Un visur viņš viņš paglāba, un viss izdarīja. Nā, viņš nezinu to dara. Bet liels kaut kas priekš tevis ir sagatavots no Dieva jau. Un tas ir apsargāts, tas ir sagatavots, tas tev gaida, tas ir kaut kādā īpašā vietā, kur tev ir jāieklausās, kur tev jāiet, kur tev jābūt. Šeit ir bats, un visi cilvēki droši vien no šīs zemes brauc projām. A viņš saka, paliec šī zemē. Viņš saka, būs tas pats, ko ja tu paklausīsi, kāpēc Abrahams bija Dievam tīkams, kāpēc viņš bija draugs? Viņš bija paklausīgs, viņš bija pēc Dieva prāta, tāpatās kā Dāvids, vīrs pēc Dieva prāta. Ko nozīmē vīrs pēc Dieva prāta? Cilvēks pēc Dieva prāta. Viņš ieklausās Dieva domās, Dieva gribā, un viņš dara to, jo viņš zina, ka Dievs ir labs. Un draudzi saka, vienmēr labs. Tad viņš tev neteiks kaut ko sliktu, bet bada laikā Dievs saka, paliec šeit. Un vēl ienaidnieki filistiešu blakām, filistiešu ķēniņš. Ja? Un tagad viņš saka, bet es tev, viņš saka, jo viņš Īzaks zināja par tēvu. Abrahāms ir, nu, viņš ir ticības tēvs, viņš ir visu svētību tēvs. Bet kāpēc viņš bija tik svētīts? Kāpēc viņš bija tikai tāds? Tāpēc, kad viņš bija paklausīgs Dievu, viņš dzirdēja Dievu, un viņš paklausīja, viņš tik tālu paklausīja, kā Jēzus praktiski. Viņš atdeva savu dēlu, mīļākais, kas dārgākais no visām bagātībām, kas viņam bija dots. Viņš jums gribu teikt, kādi cilvēki tie svētīti no Dievu, kuriem bērni ir ļoti dārgi. Ļoti dārgi bērni, ja? Bet Dievs teica, viņš nesa viņu uz altāru. Ja? Un kur ir bērnam vislielākā dzīve, vislielākā aizsardzība? Pie altāriem. Mēs domājam, ka citur, bet tā ir tā vieta. Tātad, un es vairošu tavus pēcnācējus, kā debesu zvaigznes, un došu taviem pēcnācējiem visas šīs zemes, un tavos pēcnācējos visas zemes tautas tiks svētītas. Tātad, tā ir ienaidnieks zeme. Viņam bija apalētē bada un ienaidnieks zemē, viņam pasaka, ka tu būsi svētīts kā Abrahams. Lai gan izskatās pavisam slikti šeit. Un tad tāpēc arī, ka Abrahams manai balsī paklausīja. Ar to sākas svētības. Un turēja manus norādījumus. Ne tikai ieklausies, nu dievkalpam pateica kaut ko, bet tu izvēli, un tu dar pilnīgi citādās. Dievkalpam teica vienu. A tu pavisam citādāk dar. Kāpēc? Nu, bet. Un tad tie lielie bet, un tavs svētība kaut kur stāv nolikta, un tu līdz viņai neaizēji. Abrahams tās nebija. Viņš gāja pāri savai gribai, viņš gāja pāri savai saprašanai, pāri tam, ko viņš domāja. Viņš pieņēma Dievu prātu. Viņš saka, jo kāds viņš bija vēlreiz? Kāds bija Abrahams? Tāpēc, ka Abrahams manai balsī paklausīja un turēja manus norādījumus un manas pavēles. Un manus likumus, un manu bauslību. Dievs uzsver manu, viņa, nesavējo, viņa, Dieva. Tad arī no Dieva kaut ko saņemt. Mēs gribam, kur tas Dievs ir? Jautājums, cik tu klaus viņu norādījums, cik tu klaus viņu likumu, cik tu ko dari tajā? Tu esi vīlies jau Dieva, cik tu klausi viņa? Ko tu darīji? Vai man tur negāji? Tagad skatāmies, kā gāja Īzakam šajā ceļā. Viņa teica, šo visu pasaka Dievs, manus likumus un manu bauslību, tad viņam jātur visu. Un Īzaks dzīvoja Gerārā, to viņš paklausa, viņš palika tajā vietā.
Tās vietas iemītnieki vaicāja par viņa sievu. Un viņš atbildēja, tā ir mana māsa, jo viņam bija bailes sacīt, mana sieva. Īzaks bija bailīgs. Lai pilsētas vīri nenokautu viņu Rebekas dēļ, jo viņa bija skaista. Kam vēl tā gāja? Kam viņš bija līdzīgs? Kas ir lasījis par Abrahāmu? Sāra. Par Sāru arī, Sāra arī, nē, Sāra bija Abrahāms to pašu darīja. Abrahāms bija bēl par Sāru. Un dēls izdarīja tieši to pašu. Viņš meloja, viņš bija divi vīrs, ar ko Dievs runāja, bet baiļu rezultātā, ko viet cilvēks izdara, kad cilvēks melo? Bailes. Tad, kad bailes, ja, tas ļoti viegli redzams. Ja. Un tālāk, kas notiek, tad viņš ir divi vīrs, viņam nevajadzētu baiļoties, Dievs pasaka, ka viņš tikai klausmās un redz, un viss būs kārtībā. Viņam pirmām kārtām nevajag melot, jo kas ir melu tēvs? Velns. Tad katru reizi, kad tu sāc melot, tu pārēj velna pusē. Un tev ar to ir, bet tev ir vara neteikt melus, paņemt drosmi kaut ko, ja? Bet viņš tad samelo, kas notiek? Kā mūsu dzīve ir atkarīga no tā, ko mēs darām, ko mēs runājam, kurā pusē mēs paliekam? Vai savā baiļu pusē, vai drosmīgajam Dievam līdz? Un tad viņš saka, kad viņš tur bija pavadījis ilgu laiku, nu viņš visiem stāstīja, ka tā ir māsa. Tad Abimeleks, filistiešu ķēniņš reiz, skatījās pa logu un, nu droši vien ķēniņam arī viņa patika, varbūt tā sieviete, un ieraudzīja Īzaku, smīdinām Rebeku savu sievu. Tad es jau teiktu, vīri, ja tu esi īsti mīlošs vīrs, tev savu sievu jāsmīdina. Tev patīk smīdināt savu sievu, vīri? Jūs smīdināt savu sievu? Nu, jūsu tēvu tēvs Īzaks to darīja, Abrahams arī. Vajag pasmīdināt viņu, kad pačalot ar viņām. Un tagad tādā momentā, tas ir īpašs moments, tas ir tāds, ja tad, ja tu izpatīji, tad, ja tu smīdini sievu, tu viņai prieku kaut kādā, nu, tur ir kaut kā, tur ir tā mīlestības dzirksts, un tā nav tāda parasta dzirksts, kā, teiksim, ka tu māsu smīdināt. Tur ir kaut kā, viņš savādāk ir. Un Abimeleks pasauca Īzaku un sacīja, patiesi, tā taču tava sieva, kā tad tu esi sacījis, tā ir mana māsa. Nu, meli atklājās, un Īzaks tam atbildēja, tāpēc, ka es domāju, ka man būs jāmirst viņas dēļ. Un Abimeleks tad sacīja, kāpēc tu šādas lietas esi mums darījis? Daudz netrūka, ka kāds no šiem vīriem būtu gulējis ar tavu sievu. Tu pār mums būtu licis nākt tik lielai vainai. Un Abimeleks pavēlēja visiem ļaudīm sacīdams, kas aizskar šo vīru un tā sievu, tam mirtin jāmirst. Un Īzaks sēja tanī zemē un saņēma simtkārtīgu ražu, jo tas kungs viņu bija svētījis. Tad viņš pasargā arī šajā melu momentā, bet es ticu, ka viņš Īzaks arī nožēlo to ļoti. Ja? Viņš arī vienlaicīgi baidies par to sievu droši vien. Tā šis vīrs kļuva bagāts un augdams auga bagātībā, līdz kamēr kļuva ļoti bagāts. Viņam piederēja sīklopu ganāpulki un lielopu ganāpulki, liels pulks kalpu, tā, ka filistieši to apskauda. Tajā bada zemē, ienēdnieks zemē, viņš iet vairumā ar visu to, ka viņš tur bišķi samelojās, bet uz viņa tā svētība tomēr turējās. Ja? Visas akas, kādas bija izrakuši viņa tēva kalpi, viņa tēva Ābrahāma laikā, filistieši aizraka, aiz tās skaudības, jo viņš dzīvoja uz Ābrahāma aku rēķina, saprot, viņš nebūtu bijis ne tik bagāts, viņš nebūtu bijis ne tie lopi, nekas nebūtu bijis tik daudz, bet viņam bija Ābrahāma svētība piederēja, Ābrahāma akas, tur mēs tuvosimies pie tām akām. Un Abimeleks viņam sacīja, aizēj no manis, jo tu esi kļuvis varenāks par mums. Un Īzaks aizgāja no turienes un uzcēla savas teltis Gerāras ielejā un palika tur dzīvot. Un Īzaks apmetās no jauna atraka akas, kas viņa tēva Ābrahāma laikā bija izraktas, un kuras filistieši pēc Ābrahāma nāves bija aizbēruši, un nosauca tās tādos pašos vārdos, kā viņa tēvs bija saucis.
Tad viņš atrok šīs vecās akis. Mēs runājam, ja mēs saprotam akis, tās ir atklāsmes, tā ir saprašana, kā dzīvo tie kaut kādi likumi, kaut kādas lietas tavā dzīvē, ja, caur ko ir kaut kas atnācis. Un katrs tēvs iemāca savam dēlam kaut ko, protams, arī. Ja. Bet, nu, ja mēs tā fiziski skatāmies, ka tās bija tieši akas, tieši ūdenis, kur bez tā nevarēja tur dzīvot, tad nebūtu bijis nekas. Bet es gribu teikt, ka viņš neaizgāja tālu no Gerāras, saprot? Viņš tur pat ielijā palika. Diezgan tuvu tiem filistiešiem, jo viņš zināja, ka tā ir tā svētība vieta. Kāpēc viņam bija jāaiziet? Es pateikšu, es pārliecināt, ka tomēr tie meli tomēr savu nostādāja. Ja viņš nenožēloja, kad viņš nožēloja tos melus vai nē? No filistiešā, man liekas, viņš it kā teica, nu paliec, nu labi, kāpēc tu tā darītu? Mēs būtu trakas lietas izdarījuši, pārkāpuši likumu, tāpēc, ka tu meloji, viņš palika tajā zemē, viņš ļoti bagāts, bet beigās tomēr te meli kaut kā iedarbojas. Un viņš nevarēja palikt tajā vietā, nu, kur viņam Dievs paredzēja šo svētību. Taču viņš tomēr viņš negāja tālu projām, viņš palika šajā ielējā. Un tad šīs akas ir Ābrahāma akas no tām, kurām viņš visu laiku, tās ir aizraktas. Ko es gribu teikt ar šo šorīt? Varbūt tev arī ir kaut kādas akas. Nu, tavā saprašanā par Dievu vārdu, par Dievu likumiem, par to, kā jādzīvo kristietim. Tu saproti, bet tev kaut kas ir tavs ienaidnieks, ir aizrats šīs akas. Kā? Tāpēc, ka tu esi vienkārši paņēmis pasaules, tādu dzīvesveidu, kā ir pasaulē. Un, nu, viņš ir aizrakts. Kāpēc? Un tu sāc dzīvot, it kā nebūtu Ābrahāma, ticības it kā nebūtu, tu dzīvo bez ticības. Ābrahāma akas, tās ir ticība vietas, tās ir, kur smelties šo ticību, no Ābrahāma. Un tev ir viņš tā kā aiz, viņš, bet viņš roku vaļā, viņš pats nav racis nekad akas, viņš lieto jau esošas lakas, viņš lieto jau esošo sagatavoto šo te svētī vietu, bet tagad tās ir aizrakts, viņam nākas rakt vaļā, viņš roku vaļā atkal viņas, ja? Viņš nosauca tad Un tikko viņš roka vaļā, viņš nosauca viņus tādos pašos vārdos, kā bija Ābrahams, nosauca, viņš zināja par viņām, bet es domāju, ka viņš rokot vaļā, nu kaut ko saprat par aku rakšanu, ja? Un Izaka kalpi raka tanī ielija un uzraka avotu ar dzīvu ūdeni. Viņa atraka aku ar dzīvu ūdeni. Jēzus saka, viņš ir dzīvais ūdens, ja? Tagad domā par to. Tas nebija parasts ūdens kaut kāds. Un Gerāras gani ar Izaka ganiem tad Izaka, ne, un Gerāras gani strīdējās ar Izaka ganiem sacīdami, tas ir mūsu ūdens. Un viņš nosauca šīs akas vārdu Eseka, kas nozīmē strīds. Tāpēc, ka ļaudis bija strīdējušies. Tad viņi raka vēl vienu aku un strīdējās arī pie tās, arī tās dēļ. Un viņš nosauca tās vārdu Stina. Tas ir apsūdzība, sitna. Un viņš devās no turienes tālāk un raka citu aku, bet šoreiz nestrīdējās. Tāpēc viņš nosauca tās vārdu Rehoboā. Rehoboā. Tas nozīmē plašumi, ja? Jo sacīja, tagad Dievs liek mums izplesties, un mēs varam augļoties šīnī zemē. Nebija vairs neviens, kas traucē. Un es gribu šajā vietā runāt par to, ka šīs akas, pie kurām strīdies, tās bija, viņš atraka, tās bija kaut kur pavisam tuvu tad šiem filistiešu zemēm, un tur bija šie Gerāras gāni, viņi strīdējās, nē, nu tādaši mūsu zeme, un vispār mēs tās akas arī esam lietojuši, tās ir mūsu akas, un kāpēc tu viņus ņem tagad, un tā vai ne. Un ir kaut kāds lietas arī mūsu dzīvē, varbūt tāds, pie kurām notiek strīdi, notiek kaut kāda apsūdzība, ja, bet jānonāk tev dzīvē tādā momentā, ka tu pai nost, tu paliec tajā pašā vietā, kur tev jābūt, kur Dievs tev licis, bet tu atsakies no strīdiem, kaut gan varbūt tajā ir kaut kāda vieta, kur ir kaut kāda strīda, tu atsakies strīdēties, tu atsakies no šīs apsūdzības, un tad tu atrod kaut ko īpašu. Tu koncentrējies uz aku rakšanu, tu koncentrējies uz kaut kādu jaunu lietu savā dzīvē, atrakšanu, dabūšanu, sasniegšanu, kaut kādu mērķi, kaut kādu sasniegumu tavā dzīvē, tu esi kaut kādu sapni tev kaut kādu ir, ja? Ej uz to, varbūt Dievs tev kaut kādu kalpošanu līdz, kaut kādas lietas, ej uz to, roc savu aku, tikai roc, mums arī viens aktieris, kas tā teica, tikai roc, senis aktieris, viens tāds bija, senie cilvēki zina, ja, bija tāds Edgars Liepiņš, man liekas, ne, viņš teica, tik, kā viņš teica, vaik tik rakt, viņš teica,
Redz, tas ir kaut kur letiņiem, tur arī kaut kas tāds ir, ja? Nu, lūk, tātad, tik tālu mēs izlasījām, ka patīk Dievvārdu lasīt, ja nepatīk. Nepatīk Dievvārdu lasīt. Un es te palasīšu priekšā. Tad, kad tu dzirdi Dievvārdu, tas ir svētīgi tavam ķermenim pat. Un ja tu vēl padomās par to, ko es lasu, iespējams, tu atraksi kādu aku savā dzīvē. Un viņš devās, un viņš devās no turienes uz Bēršebu. Un Dievs parādījās viņam sapnī sacīdams. Es esmu tava Ābrahāma Dievs, nebīsties, jo es esmu ar tevi. Es tevi svētīšu un mana kalpa Ābrahāma dēļ es tavus pēcnācējus vairošu. Un viņš uzcēla tur altāri un piesauca tā kunga vārdu un uzcēla tur savas teltis un Īzaka kalpa raka tur aku. Tad abi, man liekas, reiz nāca pie viņa no Gerāras kopā ar Ahuzatu, savu draugu, un Pikolu, ar savu karaspēka virsnieku. Un Īzaks sacīja viņam, kāpēc jūs nākat pie manis, jo jūs taču ienīstat mani un esat mani aizsūtījuši prom no sevis. Bet tie sacīja, mēs redzam, ka tas kungs ir bijis ar tevi, šis dzīvais ūdenis. Tas nebija parasts ūdenis, ko šādāk. Ir bijis ar tevi, un mēs sacījām, lai būtu zvērasts mūsu starpā, starp mums un starp tevi, un lai slēdzam derību ar tevi, ka tu nedarītu mums nekā ļauna. Kā arī mēs tevi neesam pazemojuši, bet esam tev labu vien darījuši un tevi ar mieru atlaiduši, un tu tā kunga svētītais. Un šeit ir ko pārdomāt. Tu tā kunga svētītais. Tie bija ienaidnieki. Viņi pārdzina, bija skauda viņiem. Faktiski viņi gribēja, lai Īzaks iznīkstē tuksnesī. Viņi domāja, ka viņš iznīks, bet viņš tad dzīvo ūdeni. Un viņi saprot, ka jā, viņi tagad atnāk, tavi ienaidnieki var atnākt tādā brīdī, ka tu vairs nestrīdies, tu vairs neapsūdz par kaut kādām lietām. Tu painos un tu vienkārši seko Dievam un tu dari tās lietas. Un tu nonāc pie tā, ka Dievs tev tik tālu svēta, ka šie ienaidnieki jau nāk pie tevis. Ne jau tā Gerāra bija tā vieta tikai, kungs bija ar viņu. Viņš centās tur palikt, viņš centās visu tās lietas darīt, viņš nepameta to, viņš saka, nē, mēs noteikti vairosimies, noteikti viss notiks, viņš neatkāpās, un beigās viņš atraka šo te kaut kādu atklāsmi, kaut kādu saprašanu atnāca pie viņa no Dieva, ja? Kas ir jādara un kā ir jādara? Ko viņš darīja tajā momentā, kad viņš atrod šo te kaut kādu saprašanu? Katru reizi, kad tu atrod saprašanu, katru reizi, kad tu pieskaties dzīvēm ūdenim, Jēzum, Kristum, pa īstam, ja? Ko dara Īzaks tieši tāpat, kā viņa tēvs Ābrahams? Cēla altāri. Un altāra celšana nozīmē upuru pienesšanu. Tas nozīmē, ka mēs pienesam upuri. Kādu upuri? Mēs nu patās pienesam upuri, slavas upuri. Mēs pienesam slavas upuri. Tas, ka mēs dziedam, un mēs vakar nu, pulksteni vieniem līdz četriem vakarā pienesam šo slavas upuri. Dziedājam, slavējam, runājam par Dievu. Šis viss laiks, ko mēs varam, mēs pienesam upurus Dievam. Mēs sevi pienesam, savu ticību. Mēs atsakāmies no kaut kādām lietām, saka, Dievs, es gribu zināt no tevis kaut ko. Es daudz ko zinu dzīvi, bet es gribu zināt no tevis kaut ko. Manai dzīvē vajag tavu gudrību. Ja tu tā nedomā ko. Tev vajag dzīvē gudrību no Dieva. Vajag? Ja tu pats esi gudrs, tu atnāc tā kā atnākuši Dievam pastāstīt savu gudrību, kā jādzīvo, viņš te tās zemes nav bijis, viņš neko tā nesaprot, jāizstāst, kā te notiek viss tās lietas. Nu, tad, kad mēs esam bēdās, mēs arī tā runājam droši vien Dievam. Dievs, tu nekā nesaproti, kā man tie ir tavi likumi tādu un tādu, un es neko nevar izdarīt. Nu, kad es arī tā varu izrunāties, ja? Bet beigās labākais, ja tu pieņem tomēr to lēmumu, es iešu un rakšu šīs sakas. Es iešu un rakšu, ja? Dažkārt ir savādāk manā dzīvē bijis. Dažkārt es nolieku upuri, un tad es varu atrakt šīs sakas. Tad ir kaut kas aizbērts ciet. Un es nevaru, tā kā kādreiz bija citādāk. Un tad tu liec upuri, un atnāk Dievs uz upuri. Tu to dzīvo ūdeni var savādāk satikt šodien. Tu var nolikt upuri, un Dievs atnāk uz upuri. Tu var viņam slāvēt, atdot viņam kaut kādu laiku. Tu var vienkārši patiešām reāli naudu. Nolikt uz altāru. Kāpēc? Tāpēc, ka tā ir tava dzīve, nauda ir tava dzīve. Tas ir upurs. Mums nav ne lopu, ne sīklopu, ne lielopu, mums ir banknotes. Mums ir kaut kas, ko mēs esam svieduslējuši. Tā ir mūsu dzīve, tas ir laiks, ko mēs esam atdevuši. Un mēs noliekam šo. Un atnāk izmaiņas.
pilnīgi cits izmaiņas atnāk, savādāk viss notiek. Ja? Mums ir bijuši šeit upuri, vai es tev visu nevedēšu, Marija man atnāca, uz upuri atnāca, uz lūkšanu un upuri. Ja? Te ir daudz, Egils, laikam, Sanita bieži savā dzīvē šīs te lietas dara, kad upurē un kaut kāds izmaiņas notiek. Ja? Kāpēc? Bet tās ir tavas individuālās šīs te lietas ar Dievu. Tu rots akas, tu meklē pie Dievu palīdzību, tu meklē šo dzīvo ūdeni. Viņš saka, ja tu man atradīsi, viņš saka, tev neslāps vairāk. Tad notiks dziedināšana, notiks kaut kādas lietas. Kad atnāk dziedināšana? Tad, kad tu notici. Kad atnāk brīvība no pīpēšanas vai dzeršanas vēl kaut kā. Tad, kad tu kaut tajā mirklē notici, tu ievurbies tur iekšā. Tu trāpi tajā strautā, tajā dzīvajā ūdenī, tajā avotā. Tu trāpi tur iekšā. Un atnāk no turienes. Un tavu dzīvi mainās. Un tu neesi pelnījis to, bet tas mainās. Ja? Tās ir īpašas lietas. Viņš cēla altāru. Viņš celtē vietā altāru. Un tad, kad viņš saņēma šo atklāsumu, Dievs teica, jā, viņš teica, es vairo. Viņš teica, šajā vietā mēs vairosimies. Atnāca pie šī avota, viņam pašam atnāca šī saprašana. Tagad notiks vairošanās. Tagad mēs paplašināsimies. Pie šī avota mēs paplašināsimies. Šī aka būs īpaši svētīga. Un tādā ticības momentā pie viņa atnāk Dievs un apstiprina, jā, es esmu ar tevi, joprojām, varbūt tā vairs nav Gerāra, bet tu esi izgājuši šo ceļu, tu esi racis tās akas, tu esi gan Ābrahāma akas nonīcinājis, tu esi racis pats esi iemācījies rakt šīs akas, un tavā dzīvē notiek izmaiņas. Es zinu, ka šorīt Dievs runā par divām lietām. Atrods Ābrahāma akas, atrods tās akas un tās mācības un tās kaut kādas lietas, kas nāk tev, teiksim, no Bībeles, no draudzes, no kaut kādām lietām, un Dievs tev dos savējās atklāsmes. Dievs runās ar tev personīgi. Un ja tās ir kaut kā aizbirušas ciet tev, jo ienēdnieks visu laiku rūpējas, viņš meklē, kad tu samelos, kad tu aiz bailēm kaut ko izdarīs, un aizraks ciet tavas akas. Un tu neties klāt, viņš ir aizrakts. Tev jāroka vaļā viņas ir. Un kamēr tu raksi viņas vaļā, tev atnāks saprašana, kā runāt ar Dievu. Jo ar Dievu var runāt. Tu prasīsi viņam jautājumus, tu lasīsi vārdu, un tu pēkšņi sapratīsi, šī ir atbilde. Kāpēc Dieva vārds vajadzīgs? Tā ir dzīva grāmata, viņa runā. Viņa nav tāda vēstures grāmata tikai. Arī vēsture tur, jā, viņa var dažādi lasīt. Var lasīt bez svētā gara, un tad tu lasīsi viens ķēniņš, otrs ķēniņš, ar kungs, kā viņš tur cīnījās, un tur tādi tur zaudējumi vai uzvaras, un tur visādas lietas tu palasīsi tur. Tu var taisīt pat kaut kādu tur vēsturisku tur schēmu, bet tu vari runāt ar Dievu. Tu vari lasīt Bībeli un runāties savā iekšienē vai skaļi, un teikt, atbildi man, Dievs, es nesaprotu dzīvē, kā darīt. Es nesaprotu, man vajag tavu dzīvu aku. Kaut kas ir noticis, tavu svētību kaut kas pagājis nost. Tev jāatdzīzes, es sameloju. Es nepareiz darīju, tu man runāji, darīt kaut ko, es to nedarīju. Kaut kas es, piedod man. Tāda veida, tu raksi vaļa aku atkal. Piedod man, ka es aiz bailēm nesekoju tavam vārdam. Es aiz bailēm neturēju tavus likumus, kā šeit viņš sākumā saka, jo Īzaks neturēja īsti to likumu, viņš sameloja. Viņš sieva, kas bija no Dieva dota viņam, viņš paņēma viņu un vispār tā kā preci svešinieku vidū. Saprot? Un tik iedomāties visi vīri savas mīļotās sievas, ko varbūt kādu gribas pārdot, ne? Jam negribas nevienu pārdot. Nu, nepārdot, bet tā, nu, viņš tā ir mana, viņš sargādām sevi izlika to sievu priekšā, ja? Un, godīgi sakot, nu, ir tāds, mums tāda anekdote, vai ne, ja kā tad cenos laikos, no kura laika ir tas paradums sievietes laist pa priekšu. Zinat, ne, to vecu anekdote? Zinat, vīrieši? Tas esot no akmens laikmetēl. Nu, alas bija, alas dzīvoja, nezvēra, lauči un visādi tur, ja. Nu, un tad, kad dalu cilvēks ar sievu pienāca pie tās alas un gribēja zināt, kas tur iekšā, vai vispār tur kāds ir iekšā, viņš tika sievē, lai sievi ietiekšā, sievi paklausīgi. Sievi ietiekšā, nu jārā neiznāca. Nu, tad viņš ņem citu sievu. Ja? Un tāpēc sievas iet pa priekšu. Mēs esam laimīgs, ka mēs ņem pa priekšu, ja? Bet, nu, tā kā tāds bija Izaks, viņš nebija nekāds pārcilvēks, bet viņa atnāca nenormāls, nu, kā saka, priekš,
ārkārtīgi liels svētības. Tik tā, ka ienaidnieki gribēja slēgt līgumu. Varbūt tavā dzīves kaut kādā vietā, kaut kādā patreiz momentā, tev ir kaut kādi, nu, dažādi. Mums mēdz būt gan darbā, gan skolā, gan visu kaut kur. Tu jūti spiedienu. Tu jūti spiedienu, ja? Tu jūti spiedienu. Dievs tev aizved kaut kādā vietā un kaut kas ir, un tomēr tas spiediens vēl ir kaut kāds. Viņš saka, paliec tajā vietā. Paliec tajā vietā. Pat, ja tur nezin, kas notiek, pat, ja tev tur kaut kādi grūti ir. Ja es teicu, te būtu šī vietā, tad Dievs beigu beigās tev parādīs. Tu atradīs pēc atklāsmes tās akas. Dieva ceļā vissvarīgākais ir atklāsmes. Šī saruna ar Dievu. Nevis tas, ka tur, nu, tu kaut ko mākslīgi dari, tur, nezin, tu vari, nu, tu noliks svecīt, un tad viss notiksies kārtībā. Bet tu liks svecīt ar ticību. Tad jā, bet tu vienkārši to darīsi. Kaut kur. Mums, teiksim, nav paradums, mēs neliekam svecīt, mēs vienkārši visu aizdzinām, lai ir gaišs, lai ir skaisti ir. Bet mums nav ticība tam, kad šajā draudzē mēs nemācām par to, ka svecīt pat par sevi tavu dzīvi mainīs. Arī gavēns tavu dzīvi pats par sevi nemainīs. Nu tā vienkārši, ja tu negribēsi mainīties. Tu var neēst kaut 100 gadus. No tā nekas nemainīsies, tu nomirsi vienkārši. Jā. Nu, notiks kaut kas, jā, bet tu vienkārši nebūs. Bet cita lieta, kāpēc es šeit pieslēdzu arī gavēni. Gavēnis ir arī gavēņa laiks, mums sākas jaunā 2016. Gada gavēns mūsu draudzē sākas. Ar pirmdienu, ar rītdienu. Un ies visu nedēļu. Tāpēc šajā draudzē katru vakaru būs tikšanās, katru vakaru būs lūkšanas, katru vakaru mūsu bīskaps. Mēs savienosimies ar internetu, pat tiešo skatīsimies tiešai no Rīgas draudzes. Un katru vakaru visā pasaulē vairāk kā 300 draudzes vienlaicīgi skatīsies un meklēs šīs akas. Meklēs šīs lietas priekš šī gada. Kur Dievs svēt, kur ir šīs svētības. Un mēs iesim, un tas, kurš grib nopietni atrakt kaut ko savā dzīvē, tas ies gavēnī. Tas ļoti nopietni darīs šīs lietas. Gavēns var būt dažāds, un tā nav pats galvenais tajā ēšanā vai neēšanā. Cilvēks neēd, kāpēc? Tāpēc, ka ēšanas gatavošana visa aizņem daudz laika. Ja visa ģimene iet gavēni, tad, diemžēl, kad tā sieva tur gatavos kaut ko, ja? Nu, viņa grib vairāk būt dievvārda, viņa grib būt lūkšanās, ja? Tas nozīmē, ka ģimenei kaut kas ir jāsamaina šajās dienās. Ir kaut tā, Edvards saka, ka tad vīriem gudrs padoms jāiet uz kafēnīcu. Kafēnīcam būs liela ieņēmuma. Jā, bet tas vairāk nozīmē, ko mēs jau runājām par šo te vietu, jā, kaut kāds mēnesis atpakaļ, kad mēs sludinājām, par šo vietu, kur Jēzus mācekļi nevar izdzīt šo ļauno garu, un saka, kāpēc viņi nevar izdzīt, jā, un Jēzus ko saka, bez gavēna un lūkšanas šī suga neiziet, bet kāda suga? Māsticība. Kāpēc neizgāja šis dēmons no šī vīra? Kāpēc, tad, kad Jēzus teica, tad izgāja, un tad, kad šie mācīgi, tad ne, tāpēc, ka mācīgi nebija pārliecināti pasi, viņi pa īstām neticīja, viņi vienkārši tā kā darīja pakaļ Jēzum, bet bez ticības. Viņi domāja, ka, nu, kaut kādā veidā tur jāizdara kaut kas, vai tur roka jāuzliek, vai kaut kā, un tad tur kaut kas notiksies, ja? Notiek tikai aiz tās ticības. Tad šie mācīgi bija par maz ticības. Un gavēņu laikā tiek var tikt galā ar masticību, jo ja tu gavēņu laikā, tu tieksies, gavēns ko nozīmē? Tiekties pie Dieva, nolikt visu nost, visus darbus visāds, ko var tikai maksimāli, un domāt tikai par Dievu. Nu, savādāk tu citi to sāc par meditēšanu, bet nalīdz, tu domā par Dievu lietām, tu domā par vārdu, tiksim par šo vārdu, kā man atrakt akas. Kas tā ir par aku? Es arī gribu tāpat, kā Īzaks ieiet tajā. Kāpēc? Mēs ticam Jēzum Kristum. Un Jēzus Kristus ir Abrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs. Un tāpēc tad Jēkabs arī ir akas racis, ja mēs paskatījāmies, lasījām Jāņa evaņģēlijā. Jēzus sēdē pie Jēkaba akas, ja? Vai arī viņš no Īzaka bija pārņēmis šo aku. Jo tie viņi sēdē pie Jēkaba akas. Ar šo sievieti Jēzus jau sēdēja. Tad ir daudz vēlāk jau pēc tam. Bet šeit es ļoti ceru, ka tu šodien atraki kaut kādu aku. Ka tu mēģināsi rakt šo aku. Un es gribu teikt, ka Dievs uz tevi runā tieši to pašu, šos te vārdus. Pieņem šos vārdus, svētību vārdus. Svētību vārdi ir ļoti svarīgi. Paņem šos svētību vārdus, te viņi vajadzētu pēc tam pārlasīt, vajadzētu izrunāt, lūkšanu atkārtot viņu, ja tu gribi būt svētīts. Jo viņš šeit to, ko viņš teica šim te Īzakam,
Es piepildīšu to derību, kuru Dievs, kuru es savam tavam tēvam Abrahamam ar zvērestu esmu apsolījis. Un es vairošu tos pēcnācējus, kā debesu zvaigznes, un došu taviem pēcnācējiem visas šīs zemes. Tavos pēcnācējus visas šīs zemes tautas tiks svētītas. Tāpēc, kā Abrahams manai balsī paklausīs, un turēja manu bauslību, manus norādījumus, manas pavēles, manus likumus, manu bauslību. Un viņš vairos tevi. Un nebūs tā, ka mūsu bērniem būs slikti vienalga kurā vietā. Ja? Un ja mēs lasām tur tālāk, tad šeit beigās, kur es jau lasēju, vai ne? Šeit jau bija, kad Īzaku nosauc tu kunga svētītais. No sākuma viņš vienkārši bija svešā zemē, svešinieks. Veiksmīgs svešinieks. Bet beigās cilvēki ierauga, ka kā arī viņu nedzenātu, kā arī viņam ko nedarītu. Viņš atkal ir svētīts. Un atkal viņš ir svētīts. Un atkal viņš ir svētīts. Ja? Un te tālāk mēs redzam, ko? Viņš sarīkoja dzīres šiem cilvēkiem. Viņš noslēdza šo derību ar viņiem. Lai gan es domāju, ka viņam bija kaut kāda iekšēja pārmetuma un tamlīdzīgi, vai ne? Bet viņš palika, lai nebūtu strīdi, it kā jā, bet viņš palika pie savu Dievu. Un tad, kad viņi noslēdz šo te līgumu, zērestu, Īzaks atlaida šos te cilvēkus, jo nu jau bija tā, ka viņi baidījās no viņa. Un viņa aizgāja ar mieru, un tanī dienā nāca Īzaka kalpi tieši tajā dienā un pastāstīja viņām par aku, kādu tie bija atrakuši, nu, tieši tajā laikā. Tam sacīja, mēs esam atraduši ūdeni. Un viņš to nosauca par Šebu, tāpēc, ka pilsētas vārds bija Beršeba. Tas ir zvērests. Viņš nosauca par zvēresta vietu, zvērests. Un tā šajā pilsētē šis vārds ir Beršeba līdz šajai pat dienai. Un interesanti, ka zvērests jeb septiņi. Kāpēc septiņi? Tāpēc, ka tā bija septītā aka, ja tu paskaitīsi. Tā bija septītā aka. Tad viņš rakās līdz savai svētībai, viņš nepagura, viņš skatījās, kā tēvi bija darījuši, viņš izmantoja tos likumus. Viņš meklēja šo dzīvo ūdeni, viņu dzenāja, viņš saprat, ka nevajag, ja grib būt svētīts, jāatsakās, ir kaut kāda veda jāmāk, jābūt tajā vietā, kur nav strīdu, viņam ar apsūdzību viņš tika galā, tad pa īstam svētīts. Nevajag nevienu apsūdzēt, nevajag ņemties ar strīdiem, atrodi savu šo dzīvo ūdeni, atrodi savu dzīvo ūdeni, taisi tur altāri, runā ar Dievu, meklē ar Dievu, viņš ir tas, kas svētīs tavu ceļu. Vai tas būs Beršebā, vai tas būs Gerārā, vai tas būs kādā citā vietā. Ja nebūs Dieva ar tevi, nebūs svētības. Ja tu pazaudēsi Dievu, tu kādu laiku dzīvosi kaut kādā svētībā, nu it kā naudas, jo visiem cilvēkiem liekas bagātība, tas obligāti ir nauda. Bet ja tu dzīvo ar to naudu un tev ir bailes tevi visu laiku, tu visu laiku melo, tu visu laiku dari kaut kāds aplams, tu saproti iekšienē, kāds ir galīgi aplam, ko tu dari, un tu netiec ar to galā, tu neesi bagāts. Tu esi vergs tam, ko tu dari, un tu negribi, ka tu to dari. Tā ir. Kāda jēga, ja tu dzīvo visu laiku strīdos? Kaut kā to jātiek galā. Arī tam Dievs ir dot gudrību. Kā lai to tiek galā? Bet tikai Dievs tos dot gudrību. Jo viņš ir visu attiecību Dievs. Viņš ir mīlestība. Viņš māk izdarīt kā vajag. Nu, palīdzēt tev sakārtot tavu dzīvi. Ja? Ja tu gribi, ja tev Dievs ir vajadzīgs tāpēc, ka Dievs tev palīdz dzīvot un palikt šajā dzīvībā un dzīvot citādāk un arī pēc nāves vēl arī dzīvot. Un kā mēs runājām, būtu ļoti jauki, ja vakar mēs runājām tajā tikšanās reizē, kad būtu jauki, kad šis mūsu mūsu latviešu tautas psalmists ar Dāvida garu, Valdis Indris Šonoks, mums varētu tur augšā vadīt slavas dziesmu pielūksmē. Oi, kā mēs tur lēkāt! Oi, kā mēs tur lēkāt! Jo mums nekas nesāpētu, mums nebūtu nekādas problēmas. Mēs domātu tikai par pielūksmi. Godīgi sakot, vakar, kad viņš jau tur tā pielūksmi gāja uz beigām, man bija jāiet runāt, es pateikšu, es vairs neko nesapratu, kas man jārunā. Es neko arī negribu vairs neko darīt. Es gribēju tikai turpināt slavēt. Tikai, man neko citu nevajadzēja vairāk. Un tāda sajūta būs arī debesīs. Un prieks atnāk. Ja tu vairāk to dari, jau lielāks prieks atnāk. Un tev neko nevajag vairāk. Tu esi brīnš, tev tik laba sajūta, tāda sajūta, ka tu tam esi radīts. Ja? Tā kā, es par to gribu šodien runāt. Akas.
pie tām īstajām akām, pie dzīvā ūdens akām, tevi saugs tā kunga svētīts. Tā kunga, jo tev būs kaut kāda gudrība. Te visi apkārt nevarēs izdzīvot. Tu izdzīvosi. Visiem kaut kā tur, es zinu, man arī tur bija kaut kāds, tur puišiem bija kaut kāds augļi puiši, kad skolā bija. Kaut kāds skolotāji, kaut ko viņi tur dara, un viņi tika tādu un šādu. Ko es mācīju saviem dēliem? Nerunā līdzi, neapsūd šo skolotāju. Vai nu nav skolotāja? Un pat ja būtu, svētam viņu, kā tu vakar lūdzam, svētam šo skolotāju, svētam šo skolotāju. Pat ienaidnieki, ja, pa viņam jālūdzu jāsvēt. Pat ja viņš tev ienaidnieks ir, svētam. Un tu redzēsi, varbūt citiem viņa tur nezin kā izturēsies, pret tevi neizturēsies tā. Būs citādāk, pēc laiciņa būs citādāk. Tu vienkārši patreiz runā līdzi un apsūdz un runā līdzi un vat šito te, to šmuci kustin visu laiku. Aptur šo smuci savā dzīvē. Aptur šo smuci savā dzīvē, savā iekšienē. Nemeklē kašķi. Neapsūd citus. Un tavā dzīvē atnāks svētība. Tu atradīsi īsto dzīvo ūdeni. Kamēr strīdamies, kamēr nemamies gar to. Dievs saka, tev ir cita dzīve. Tev nevajag strīdēties. Ja viņi strīdēs, atstāj to, es tev ir citu. Nu ir, kad tev Dievs pateiks, atņem to. Un tad tu atņems, bet galvenais, ja tu dzirdētu, kas tev jādara? Un ja tev pateiks Dievs, atņem to aku, tev būs visas iespējas atņemt to aku viņam. Ja? Šīnī gadījumā viņam bija jāraukt cits kaut kas. Viņš atrada. Un pat lielākā gudrība vēl ir. Upurēt. Tā ir ļoti liela gudrība. Ja tu neesi vēl atrads šīs akas, ja tev nav kaut kāda gudrība no Dieva, ja tev nav nākamam gadam, vēl tev nav mērķu, tu varbūt vispār pārstājusies sapņot. Daudz cilvēku grūtos apstākļus viņi vispār nesapņo. Viņi nezina, ka tu viņam paprasies, teiksim, mācu, nu, lekcijas lasu un tur par naudu, par ģimenes budžetu un arī, un es prasu cilvēkiem, es saku, ko tu sapņo? Cik tev vajag naudas, ko tu gribi nopirkt? Ko tev vajadzētu, ja tu dzīvē? Kas tev ir pats galvenais dzīvē? Un zini, lielākoties cilvēki 10 minūšu laikā, viņi nevar uzrakstīt 10 lietas, ko viņiem vajag. Viņi nezina, jo viņi nedomā. Tev Dieva bērns, Dievs grib, lai mēs domātu, ko tu nākamā gadā gribi no vienas puses un atļauj viņam nākamās nedēļas laikā pateikt, ko viņš grib no tavas dzīves. Ko viņš grib no tavas dzīves. Un pat, ja tavi tā griba neizpildās, mēģini piepildīt to, ko Dievs grib, lai tu izdari viņa labā, jo viņš nevar bez tevis izdarīt. Mums ir, mēs sakam, Dievs ir mans draugs, mums ir attiecības tad. Bet attiecības nozīmē to, ka mēs piedalāmies otra cilvēka dzīvē. Mēs līdz darbojamies viņām. Viņš tad darbojas mūsu dzīvē, tad, kad mēs ļoti lūdzam, pakrītam un ļoti slikti. Pat, mēs pat esam necienīgi saņemt to viņa palīdzību, bet viņš palīdz tomēr, ja tu esi viņa bērns. Jo tev ir līgums ar viņu, šis īpašais zvērs tev. Bet tad, kad viņš tev prasa, oj, cik bieži mēs nedarām. Mums nav laika, mums vajag atpūsties, mums vajag vēl kaut ko, mums vajag vēl kaut ko, vēl kaut ko, vēl kaut ko, vēl kaut ko. Mums nav laika vispār lūkšanai. Mums vispār nav laika pateikt, labrīt, svētais gars. Nav laika. Kur mēs skrienam? Mēs skrienam dzīvot. Bet mēs vienu dienu tiksimies ar Dievu, ka mēs nu, tā dikti dzīvosim. Un ko tad pateiksim? Oi, Dievs, tu esi mans draugs. Viņš pateiks, dārgais, es tevi nepazīstu. Es tevi nepazīstu. Ja ne? Tāpēc ejam un iepazīstam to kungu. Pat ja tu nezini vēl. Pat tu nezini, šodien var teikt, Dievs, es gribu tev pazīt. Es gribu rakt šīs akas. Es gribu būt svētīts. Es gribu dzīvē kaut ko sasniegt. Ir jāgrib dzīvē kaut ko sasniegt. Ir jāmaina savu attieksmi. Amen. Tāpēc paņem šodien savu upuru rokās un liekam viņu šodien atkal. Nevis vienkārši tāpēc, ka nu, tādu parašu ir. Upurēšana nozīmē, ka tu individuāli tuvējies Dievam. Tu individuāli ar savu ticību vai neticību. Vai nu neticību, vai nu ticību. Un viņš to redz. Un arī jā, šitās arī jā. Paties. Halleluja, slava Tev, kungs. Paņemam savus upurus. Dievs uz upuriem atbild. Kurš grib liecināt to par to, ka uz upuriem Dievs atbild? Kurš grib paliecināt dzīvu vārdu? Ko? Kurš ir ātri pateikt, tu esi upurēs un Dievs ir atbildējis? Bet tad nevien liecība man nav ko. Nu, tu upurēji?
kaut kas tur nebija, tu, un tad tu nezināji, kā darīt, tu upurēji, un tu redz, ka Dievs atbildēja. Izmainies. Nav neviena tāda liecība, es zinu, ka ir. Hmm? Ko? Aldiņē nav? Trīs gadu atpakaļ tev bija tāds. Četri gadu atpakaļ. Nu, jārok tā aka vēl vien augšā. Nu, nāc pastāst, kam vēl ir tāda. Šodien vajag dzīvi vārdu. Paņem rokas un klausies, lai tavu ticību pieaug. Nu, šip. Tas nekas, ka tu runāji. Mēs rokam vaļā vecās akas. Pa priekš vecās jāto, tad jaunās būs. Nu, pēc operācijas man jau nebija tā naudiņa nebija. Un dabūju zupstaloniņu, dabūju grupu dabūju un tad tā izdzīvoju. Un vienu dienu es te domāju, nu, visu tā naudiņu tik makā viņiem un noziedoju. Un nāca maksājumi, bija jāmaksā pa telefonu, bija maksā, vēl tādiem citu maksājumi bija. Un zvana Ivetiņa, māsīts mēs no tulkumu, tev, es tev noziedošu naudiņu un 120 lati man noziedoju. Varēja samaksāt pa elektrību un pa telefonu, varēja visu naudiņu, tas man makā bija noziedoju. Tad viņa tajā bada laikā, tajā savā bada laikā, jo viņai tur bija, ka viņa bija invaliditāte jākārt, un tur nav naudiņas. Viņa vispār bija bez naudiņas atstāta. Nu tā mums reizēm valstī sanāk. Un jādzīvo bija kaut kā. Sapratāt, jā? Un vienu dienu ar visu to, ka viņa bija šai bada zemē, nu šai bada zemē, tā kā tā patās kā Īzaks, jā? Viņa paņēma visu, kas viņai bija, jo viņa noziedoja. Viņa, un atnāca dzīvēs ūdens, pēkšņi zvana māsīts no tukuma un ziedo viņai naudu. Viņa nav prasījusi neko, saprot. Nevar saprast, kā es par to uzzināju, kad tas notikās, jā? Ja? Kam vēl ir kāds? Tev ir? Lai šodien rakšīs saks vaļā, tev atnāks jauns. Tā, gribēju pastāstīt to, ka man arī bija tā, ka nu, ir šis aicinājums, tu atnāc un iesēji, un tā kā, nu, tas... Tā kā mums tas papildus biznesa viesnīcas un istabiņa izdošanas, tas tā šobrīd tā kā nesezona un īpaši arī nu, aktīvi, nu, tik aktīvi cilvēki nezvan un nenotiek tik aktīvi darbību šajā jomā. Un nu, es dažreiz arī, es ievai saku, nu, rekur mēs noziedojam un tad, nu, kā Dievs var svētīt? Nu, roku darbu var svētīt un tas, ko mēs daram, nu, varbūt Dievs var kādam iedot. Vēlēšanos piezvanīt un nakšņot tieši tajā vietā vai un tik ilgu laiku. Un bija tāds arī neilgu laiku apakaļ bija, kad arī noziedoju, nu, un tās finanses kā nu ir, tā nu ir. Un pēc kaut kādu laiku arī saka, ka ot, piezvanīja kaut kādi brigāde, viņi vispār vairāk cilvēki nekā mēs tur varam uzņemt. Un viņi teikuši, nu nekas, mēs tur... Man liekas, 10 dienām vai cik tur, vairāk kā nedēļa, bet nu, mums tur kaut vai matrats uz grīdas nolieciet un viss tur. Protams, ka tāds bars tur kaut kādi 14 vai cik tur tie cilvēki, kad dzīvo, tas jau, protams, nu, savācās kaut vai tur neliela tā maksa pa vienu dienu. Un tas arī, nu, tā kā iemesls slavēt, vēl viens iemesls slavēt Dievu. Un tā kā, nu, un tad vēl viena liecība tāda, kad man es saņēmu naudiņu, tad tur, nu, kaut kādu maksājumu. Un tagad, nu sanāk tā, ka, nu nav tā, nu, desmit no tiesas vajadzētu atdalīt, bet tā kaut kāds maksājums nevar savu. Un tad es vienkārši lūdzu Dievs, palīdz man tā kaut kā, nu, lai kaut kādā veidā man atnāk tās naudas, lai es var tev, to, kas pienākās tev, lai es var tev atdot. Un es samaksāju to, kas jāmaksā. Un pēc tam Dievs deva iespēju, ka sanāca šī iespēja nopelnīt tieši tik, cik bija šī desmitā tiesa. Tieši precīzi. Es domāju, nu tur tā kā sarunāts visu. Man tagad dot saņem to naudiņu un es skatos, jā, ir precīzi tik, cik man Dievam jādod. Tā kā Dievs ir uzticams. Amen, viņš redz mūsu dzīvi, dod slavu viņam. Tā ir, Sanita, nav tā kaut kāds lieta. Ir mācis pastāstīt. Tas, ka mēs rokam akas vaļā tagad. Šī zvēdē, par kur mēs runājam par to, ka Dievs ir dzīvs šajā jomā. Būs ļoti vecāk. tad, kad Samuels, es vēl gaidīju Samuelu, Dievs man palīdzēja noskatīt ļoti labus ratiņus un par ļoti labu cenu.
Un man viņa ļoti, ļoti patika. Tajā laikā 35 lati bija, jā, bet jauni, jo praktiski tā māmiņa bija vairāk ar viņiem mašīnā vizinājusi nekā braukājusi. Un notika mums tāda nelēma, kad ratiņus es parasti atstāju kāpņu telpā, un mums kāds, nezinu, kuram kaut kas nepatika, un vienkārši tos ratiņus man nodedzināja, kamēr es augšā biju ar bērnu. Un protams, ka līdzekļi tajā laikā nebija, un, bet Dievs viss redzēja, kā bija. Un šajā laikā kāda brāla ļoti Dievs uzrunāja, un viņš nesaprata, kāpēc viņš jūt, ka viņam tā kā jābrauc pie mums un jāved naudu ir. Un tad, kad sieva izstāstīja to nelājumu, kas ir notikusi mums, viņš atbrauc pie mums, iedeva man 100 latus un teica, lai es nopērk jauns ratiņus. Nu, labi, tagad Dievs redz mūsu dzīvē, ne? Nu, tu esi gatavs šodien ziedot, lai atnāk tev jaunas svētības. Tu zini, tavā dzīvē kaut kādas lietas, kaut kur ienaidnieks tev ir apstādinājis. Un tu vari šodien ziedot par to, lai Dievs pagodinās tavā dzīvē. Ko tas nozīmē? Viņš pienāk tev tu klāt, viņš sāk tavu dzīvi vadīt, viņš sāk tev palīdzēt vairāk nekā iepriekš. Pat ja tu esi bijis tur kaut kāds nepareizs priekšā, tu vari teikt, Dievs piedod. Bet es šodien tev meklēju, es gribu atrast šīs sakas. Man ir vajadzīga tev palīdzība veselībā vai attiecībās, vai darbeņa tev vajag, vai tev vienkārši patiešām tagad toreiz audē nebija ko ēst. Vienkārši bezizē bija vai nekaut kādu, ja? Vai vienkārši, ja tev ir viss labi, zini, kad Dievs ziedo, kad arī cilvēks ziedo Dievam, vienkārši es pateicu uz Dievam. Es pateicu uz Dievam, kad es tev dzirdu. Es pateicu uz Dievam, kad es esmu dzīvi. Es pateicu uz Dievam, ka tu esi mans Dievs. Ka es neesmu aizgājis prom no tavu ceļu, ka tu esi palīdzis man noturēties. Ka mani bērni ir. Par visām lietām tu vari ar prieku vienkārši ziedot. Un tev atvērsies vēl kaut kādas lietas, ja? Jo Dievs vienmēr pagodinās tad, kad mēs ar ticību nākam pie viņa. Šodien es tev piedāvāju. Paņem rokās savu upuri, jo upurs runās uz Dievu. Tavs upurs runās, jo Jēzus pats vienmēr stāv pie uputrauga. Viņš nav redzams, bet viņš ir šeit. Ja tu tici, ka viņš ir šeit, lai gan nav redzams, tad tev ir ticība. Un tad Dievs dzird tevi. Un Dievam patīk tavs upurs. Ja nepatīk tādu upuri, ka tā nomet, ka tu neko tu nedomā, neko tu vienalga.